Ja būs zirgselīte, tad viss izdosies. Tā savu talantu un amatiermeistarību fotomākslā raksturo Daugavpils Universitātes rektors Arvīds Barševskis. Latgales mākslas un amatniecības centrā nu pat atklāta izstāde 15 kadri pasaules. Tajā apkopoti Latvijas un ārvalstu ekspedīcijās notvertie kadri, sākot ar lūkšanām un dejām līdz pat darba ikdienai un svētkiem. Katrs no šiem cilvēkiem ir tāds saistīts ar kaut kādām emocijām, ja, un ar daļu ir personīgi runāts, ar daļu ir kaut kas pārunāts, izjusts, ja. Citi vispār ir nobildēti tā, ka viņi nemaz nezina, ka viņi ir nobildēti. Principā fotomāksla, nu, es domāju, ka ir ļoti augstā līmenī Latvijā, un ir arī šobrīd arī visas iespējas ir pavērušās arī varbūt neprofesionāliem, arī cilvēkiem, teiksim, kuriem tas ir hobijs. Šobrīd ir iespēja, teiksim, attīstīt savus talantus, kas īstenībā priecē, ka cilvēki izpaužas. Un fotomāksla ir viena no tām mākslām, kas tam ir visatvērtākā. Arvīds Barševskis sevi par profesionāli neuzskata, tomēr fotografēšanai pievērsās jau bērnībā. Kopumā apceļotas vismaz 60 valstis un nofotografēti vairāki 100 tūkstoši kadru. Galvenais mērķis notver dabisku mirkli tādu, kāds tas patiesībā ir, un mudināt ar savu mākslu arī citus ceļot un darīt to, kas sirdī tūs. Ir cilvēki, kuri neļauj bildēt sevi, ir cilvēki, kuri sāk pozēt. Ja? Tādu kadru ir tiešām ļoti daudz piebildēts, bet labāk, ja jau ir tie kadri, kas tiešām ir ar emocijām, kur nav tā pozēšana un tā tālāk. Un tāpēc jau cilvēku bildēt ir ļoti grūti, ja tu paspēji to kadru noķert, viss ir okay, bet ja sanāk kadris pozējo, tad nu, tas ir tāds parasts kadris. Man tā mazliet bija pārsteigums un reizē arī sajūsma. Jo tas ir tie mirkļi, kas ir tverti šajās fotogrāfijās, tie neatkārtojumi. Un fakts ir tāds, ka šajās fotogrāfijās neviens jau nav speciāli pozējis. Un tas mirklis, kas ir notverts, tas ir, nu, tas ir tā vērtība tam mirklim. Ir vēlēšanās aizceļot uz Tadžikistānu. Tieši par to te viss vairāk runāts. Un, ka tas ir interesanti, vēl ir jāiepazītas ar autora grāmatu. Un tad es domāju, nu, varētu būt kaut kā ieplānots ceļojums. Daugavpils Universitāte ir Līvānu novadu nodibinājusi ciešu sadarbību. Regulāri tiek organizētas dažādas zinātnes aktivitātes, gan arī izstādes. Universitātes, jā, mums ir bijuši universitātes studentu izstādi, mums ir universitātes pasniedzēju izstādes un arī nākošā izstāde, kas būs Ingūnai Liepai, glezni izstāde arī būs, tas ir Daugavpils Universitātes pasniedzēja, tā ka arī nu, tā sadarbība mums jau ir tiešām jau ilgstoši. Un tagad mums ir tāda ļoti cieša sadarbība, mēs izmantojam gan laboratorijas, gan arī pasniedzējus ar visām viņu zināšanām, jo tas tā, mēs gan viņus uzaicinām pie sevis šeit vasarā, gan arī izmantojot laboratorijas braucam uz Daugavpili. Tā kā šī sadarbība tiešām ir izveidojusies ļoti cieša, ļoti veiksmīga un jāsaka, ka ir prieks, ka viņi arī turpināsies. Izstāde 15 kadri pasaules Latgales mākslas un amatniecības centrā būs skatāma līdz pat 20. februārim.